Čaviņas, esiet sveicināti. Šis ir kārtējais manas dzīves superhits. Mans viesis studijā šodien ir 7-kārtējs gada mūzikas balvas nominants. 2010. Gada balvas par gada labākā deju mūzikas albumu ieguvējs Normunds Rutulis. Sveiks, Vāli. Tu zināji par sevi? Es zināju, bet tā informācija bija nepareiza, jo es atceros pat arī... Pielabos reizi. Iepriekšējā mūzikas gada balvā zelta mikrofons. Jā. Arī teica, ka es esmu 7 reizes saņēmis, bet jā, es esmu par saviem projektiem saņēmis 7 reizes, bet arī saņēmis par 3 balvas vēl ekstra par maestro palpu projektiem. Tātad katrs, kas tajā piedalījies, faktiski ir ticis pie balvas, gan Anca Krauz, kur tad tikai viena dziesmiņa iedziedēja, bet jā, tik un tā. Bet bija, jā. Jā, gan arī pats maestro palvas, tiesa balvas pie mans glabājas, jo toreiz maestro teica, ej, tu pagaļ, un tā viņš tur, teica, ka balvām jāpaliek pie mans ir. Jā. Tā kā kopumā ir 10. Tas 10, tā. Jā, nu tas tā, redziet, ar slavenībām ir diezgan sarežģīti, jā. Tu lasi par viņiem, un principā, pirmais tas princips, kā tu vari zināt, ka tu esi slavenība, bet tu esi Wikipēdijā. Un Wikipēdija, kā zināms, runā tikai patiesību. Tikai patiesība. Nu, vasals broļ. Vasals broļ, nu kā īt. Kā īt, jā. Nu, lai piedos mūsu mīļie draugi, mēs vienkārši tikā. Muļķojamies, jā. Man patīk Latvijas austrumu dialekts, bet es tajā diemžēl neprotu runāt. Es tikai varu pamuļķoties ar tevi, Valdi Forš, ka tu man kādreiz ļauj to darīt. Jā, vai tu vēl aizvien lec pa vecam? Jā. Ļoti pie tam, katru sestdienu vismaz, jā. Nu tagad varbūt šajā pandēmijas laikā tas bija ar tādiem pārtraukumiem, teikšu tā, jā. Tur pavasarī vispār nelec, un zini, kā, masarā baigi lec. To vārdu, ko tu lietoji, mēs, zini, tā kā ir Amerikā ir tādi N vārds, jā, tad šeit mums būs P vārds. Nu, lai to vārdu nepieminētu. Jā? Jā, nu, P. À, P. Nu, P laikā. P laikā, jā, tas vispār varētu būt tā. Nu jā, nu tā tad dīkstāvs drīkst, vai D laikā tā tad bija citādāk, bet tas neko nemazina. Jā, kopumā no 2003. Gada, kad es starp citu pie Roberta Lejusmeri ir mājās, viņa mājas studijā, tur tādā stūrī istabā, kas bija aizklāta ar aizskart, dziedāja visu albumu, tā skaitā dziesmu lecam pa vecam. Tā kopš tā laikas arī tās dziesmas visu laiku turpina dziedāt, un ir man dažādas versijas, gan ar dzīvo ansambli, gan ar orķestri, pavisam nesen arī ar radio Big Band mēs cāļas skait rudenī dziedājām dzintara koncertzālē. Bet šeit gribētos pajautāt, nu vai tad nav jaunu deju soļu, zin kā tas jaunā Rīgas deja, nu kaut kādi jaunākā? Nē, ir jau arī jauni soļi, bet redz, es paliekot pieredzējušāks, kļūst arī vecāks, nenoliedzam, jā, un vecāks kļūst arī mans tēls. Sabiedrības acīs, īpaši jaunās sabiedrības acīs, un tur neko nevar darīt. Ja tu skaties uz jebkuru citu izpildītāju, nu kaut vai ārpus Latvijas ārzemju izpildītājs, nu teiksim Eltons Džons. Mūžīgi jaunie. Mūžīgi jaunie. Viņš ir arī joprojām ir tāds, kuram vienmēr jādzied ir sava Nikita visos koncertos. Vai... Kā nu bija, I'm still standing. Jā, vai tas pats Toms Džons, viņš bez savas dilēles nevienu koncertu nevar arī, tad, kad viņš uzstājās arēnā Rīga pirms gadiem, 5-6, neatrast. Bet, lai tu varētu baigi piegriezties, ne? Nē, bet tas nav tā, tu saprot, tu esi ar to uzaudz, tu ar to esi kļuvis populārs ar konkrētām dziesmām. Un arī konkrēta paudze ir iepazinusi tevi tieši ar konkrēto skaņdarbu. Un līdz ar to paudze attīstoties arī tev jāiet tai līdzi un jādod tai, ar ko viņi ir uzaugusi, ar ko viņi saistās labas, visdrīzāk labas atmiņas. Es ceru, ka vairāk labas emocijas un labas atmiņas. Nu, tāpēc arī no tevis prasa, lai kādā tu vecumā būtu dzied tās dziesmas, kas bija manā jaunībā. Es ar lecam pa vecam uzaugu, es uzaugu ar raudāju māte, es uzaugu ar kūko dzeguzīt. Norča, dod man tās dziesmas, ja? Ko tu tās jaunās? Tās ir foršas, bet tagad nē, dod man to veco. Tā tas ir, un paskaties, ja tu skaties... Mūziķi, pasaules mūziķi, populārākās dziesmas, jaunākie albumi. Kuras tad ir populārākās viņa dziesmas? Vai jaunāko albumu dziesmas vai iepriekšē? Jo tā pati Dua Lipa kaut vai. Jā. Jā, vai jebkura cita pasaules zvaigzne, nerunāsim par Liedīgu Gagu, kas jau skaitās veca zvaigzne. Veca! Viņa vairs nav principā vajadzīga nevienam ar savu jauno ierakstu. Pasties topos, kur viņš ir. Tāpat Katy Perry kaut kā arī. Klausies, tas nebija. 10 gadi, viss pagāja. Nu, teiksim, Normunds tur bija, es nezinu, kuros topos Normunds bija, viņš bija daudzos. Nu, latviešu mūzikas topos bez šaubām. Nu, citos jau ne, tas jau pamatā saistīts arī ar vienu konkrētu radiostaciju, kas tikai, diemžēl, ir viena, kas spēlē latviešu mūziku, ja? Tūlīt būs vēl viena. Nu, tūlīt, es dzirdēju, jā, drīz būs vēl viena. Jā, būs vēl viena, jā. Atgriezīsies atkal uz bet, starp citu, tu vari man neticēt, bet zini kā, mēs te braucām nesen ar kolēģiem busiņā tā, nu, tālākā pārbraucienā uz Latvijas aiz tālāku nostūri. Un
ik pa brīdim tika ieslēgta kaut kāda latviešu dziesma. No Spotify. Un visi dziedāja līdzi, visi bija šausmīgi. Lūk, un pat jaunākā ģenerācija, kā mēs viņu nosaukt, jā, viņi dzieda līdzi un zina tās dziesmas, jā. Īpaši pēc pulksten desmitiem. Jā, vai ir kaut kāda saviesīga bālīte. Nu, es domāju, bālīties. Es arī esmu pamanījis, uzstājoties dažādos sarīkojumus, un tas tiešām ir diezgan kuplis skaits manā pieredzē. Ja? Arī esmu uzstājies citām mentalitātēm, ne tikai latviešiem. Un tad latviešus var raksturot tāds, kas dejo tikai pēc pulksten desmitiem. Ja bāli pat sākas sešos, viņi sāk dejot tikai. Nu, tas ir, protams, pārspīlētas tagad. Tā tēlēni izsakos, bet latvieši nekad nesāk uzreiz bālēties. Klausies, ir tāds mīts, ka tu esi gājis pie bitēm. Nu, es eju pie bitēm. Bija kad tu eju pie bitēm, pasveicini. Neatceros, kāda bija vārda. Klausies, tajā laikā tev draugi nesūtīja bitēs. Tiksim, normāli sadāk, viņi sāka, es eju pie bitēm. Viņi saka, norčē, nu... Nē, tā dziesma nemaz nav tik sena. Tā ir kā 2 vai 3 gadu veca dziesma. To maestro Pauls sakomponēja ar, ja nekļūdos, Leona Brieža vai Jāņa Petera vārdiem. Tur bija albums viens ar abu dzejnieku vārdiem. Tāpēc es īsti neatceros, kuram piedara šie vārdi. Man liekas, ka Briedzi. Kļūstot vecāks, es nebaidos vairs no kukaiņiem arī, tā skaitā bitēm. To grāk baidies? Jā, nu tā kā vajag, jā, kā iekodies un kas nu būs. Nu, iekodīs, nu kas nu būs, nekas jau nebūs. Vēl viena tāda, teiksim, interneta plašumos atrodamā lieta ir par Normundu Rutulī saistībā ar Blackjack. Oh. Vai var izstāstīt par šo sakarību? Es pieņemu, ka tas nav burbons par... par Blackjack var stāstīt to, ka es 4 gadus pirmkārt strādāju kazīno, gan par krupjē, gan vēlāk arī par pitbosu. Un tāpēc bija tas nosaukums? Un tieši tāpēc, jā, grupē mēs arī devām tādu nosaukumu, jo tas bija laiks, kad es iesāku kazīno strādāt tieši 90 kaut kāds. 4. 5. Gads es vairs... Tas man ir pārsteigums, tu esi strādājis kazīties. Jā, diezgan labi to darīju. Es biju, kā mēs sacīt, pruļnīs džeks. Pruļnīs dīles. Veiksmīgs spēles vadītājs. Uh-huh. Ar veiksmes lielu, ar veiksmes un fortūnas tādu... Lielu koeficientu. Koeficientu, jā. Tāpēc es bieži arī tiku likts pie galda apspēlēt saucamos tālaik bandītus. Jo man bija tā, man kārts vienkārši gāja, un es darīju to ļoti plastiski, arī ļoti labi rēķināju. Uz rulets man bija ātra bieglis, un es... Tur bija vesela sistēma, kā tur stekus bīdīt, vesela kaudze, jā, tas ļoti interesanti. Jā, un tāpēc es arī puikām ieteicu, saucamies par Blackjack, jo mēs arī kļuvām no latviešu grupas par kārklu latviešiem. Mēs sākām dziedāt angļu valodā, paši rakstījām vārdus. Es arī tajā skaitā rakstīju vārdus, kurus īsti pat nesapratu, ko tas nozīmē, bet man baigi patika, kā viņi skan. Nu, kaut ko jau zināju tajā laikā. Jā. Nu, jā, un tā mēs Blackjack, un tad arī ar Blackjack mēs pabeidzām laikā, kad man vienaudži un grupas biedri iestājās augstskolās, atskaitot mani. Es mēģināju vēlāk, gadu vēlāk mēģināju. Man nebija laika, man bija jāmuzicē. Tā ir skaitā jāšanas, ka viņš ir kā... Tas vienu angļu vārdu, tas ir devotion. Devotion, jā, tas ir... Nu jā, kaut kā tā, un tāpēc Blackjack mēs arī nosaucām, nu, piestāvēja pie tā visu, un arī pie mūzikas žanra, kur mēs spēlējam tādu funk soul, bišķiņ jazz funk tādu, tas mums šķiet, ka ļoti labi gāja kopā. Un Blackjack mēs pabeidzām durvis, festivāls notika viens no beidzamajām 93. Gadā, tur, kur tagad atrodas Rīgā, Vanštila tajā pusē, kreisajā Daugavas krastā, kur Saules akmens Svedbanka ēkā, tur bija klājums, un tur bija uzbūvēta skatuve, un tajā laikā notika viens no durvi beidzamajiem festivāliem, kas pirms tam biežāk notika Mālpilī. Un tad notika, un mēs kopā ar Hot Acoustics, Mirtani Hot Acoustics, tāda blues grupa, mēs saņēmām pirmo vietu. Un tas mums bija nenormālākais pačots, nu tāds baigais panākums, nu kā mēs tikām pirmie 93. Gadā, tur 22 gadīgi puikas, tas bija baigi. Tev vai prasījos, nu jā, nu, tā, nu, ka pakavējas atciņās un rovācijas. Tā mēs arī faktiski beidzām, un kopš tā laika mēs kopā spēlējuši vairs neesam. Mīns vai patiesība ir mūsu mazais minis segments, un piedodiet policistu kungu, tam nav nekāda sakara ar jums. Tātad, Normunds Rutulis ir automehāniķis pēc profesijas. Klausies, ja notikumi valstī ietekmēs mūzikas kultūras jomu, vai tu atkal būtu gatavs atgriezties automehāniķa profesijā? Es jau to ik pa brīdim daru. Jā? Vienīgi neatliek laiks, telpa, kur to darīt. Ja mans sapnis ir garāža ar spīdīgu betonu grīdu tīru.
ar pacēlājiem, lai tev nebūtu jāliecās riteni noņem, bet tu var pacelt mašīnu un riteni noņem pusstāvs. Instrumentu komplekti, tas viss ir diezgan ieguldīts, tāds finansiāli liels projekts. Man patīk ļoti, jā. Tādas elementārās lietas, tās es principā izdaru, lai gan ikdienas mašīna, ar kuras pārvietojas, atverot pārsaku, tur viss ciet, tur neko īsti nerad, tikai eļu šķupu var izvilkt. Nu, savai, nezinu, kā lai saku, tādu jaunības sapņu mašīnē, kas man, kur mums ģimene ir jau kopš 2006. Gada. Tad sapnis ir izsapņots. Jā, tā es pats lietas kārtoju, tā ir faktiski dizainēta un radīta 59. Gadā. Man gan ir 92. Gada modelis. Izlaidums modelis, jā, gada izlaidums. Bet tā es daru pats, jo tā ir diezgan tā mehāniska mašīna, tur maz digitāla lieta ir. Man ir vēl viens mīts par tevi. Normandam ir sportiskie hobiji – golfs un skvašs. Jā, jā. Jā? No kuriem tieši skvašs ir vēsturiski angļu cietumnieku spēle? Klausies, kas tevi saista tādā senā, vecā cietumnieku spēlē? Nu, kas tur ir? Tāpat kā golfs, tāpat kā solo izpildījums, tā arī skvošs. Man patīk dēļ tā, ka tas ir viens spēle, tā ir. Tu esi viens pats, un tu neesi atkarīgs no saviem komandas biedriem, vai nu, komandas biedri nevēlas būt atkarīgi no tevis, respektīvi, tu pats nosaka visus. Vai tā var izsināt, ka Normans ir tāds Aģin, bez ansambļa. Bez ansambļa, solo projekts. Var izsināt, ka tāds individuālists. Jā, citi vārdi lietot, citi cilvēki lietot vārdu egoists. Varbūt, jā? Lai lieto. Nu, kāpēc nē? Jā, man nav nekāda iebilduma pret to. Bet man patīk pašam noteikt laika apstākļus. Tas ir forši, man arī patīk par to, ka es mēs varam... Jā, bet skvoši ir kapitāls sporta veids. Tas, ka tas ir radies cietumā, es biju lasījis kādreiz, jā, tur... Bet es tev nemulsināju nevienā brīdī. Nē, kāpēc? Ļoti interesanti. Pirmkārt, tur tā spēle pret sienu ir ļoti interesanti ar savu pārnieku. Ja tu kaut cik jēdzīgi proti spēlēt, tad tu nesaskaries, principā, vispār ne ar sienu, ne ar pārnieku. Ļoti interesanti. Un golfs pats par sevi. Golfi, tagad es skvošu atgriezīšos. Esmu dabūjis pārslimošanas certifikātu. Varējuši normāli tagad iet. Starp citu, šodienas jautājums ir sekojošais, mīļie draugi. Pirms tam nedrīkstēs iet. Jā, tas man arī kaitinājis. Tas man bija viens no tādiem baigākajām skrobēm šajā laika. P-laikā, ka es netiek skvošu uzspēlēt. Mēs pat puikam uzdāvināju pagājušajā gadā Ziemassvētkos krūtu raketi. Nu, nav. Tā viņa stāv tur arī neatpakot. Nu ko, pārējiem pie tavas top 5, nosacītā top 5, jo mums ir viss nosacīti. Top 5 piektās vietas ieguvēja, kas pati par sevi varētu būt normāls dejnieks, nu tāds gana tucīgs. Dziesmas saucas Nesāc tagad, ja? Bet mēs jau esam iesākuši, un par spīti duē mēs to arī darīsim. Dziesma numur 5, Dua Lipa, Don't Start Now. Don't start caring about me now. Nu, klau, nu kāds ir feelings šīs dziesmas sakarā? Es biju pirmkārt pārsteigts ļoti. Dua Lipa man jau patika arī iepriekš. Pirmkārt, ļoti skaists sieviete. Nē, nu kā viņa var nepatikt, jā, nu tur sev piekrīt. Otrkārt, tur ir arī augsta muzikalitāte un arī tas, ka viņa no Austruma Eiropas faktiski izsitusies ir pasaules līmenī, tas arī man ļoti patika. Tā kā Austruma Eiropītiem. Jā, tā kā Austruma Eiropītiem. Jā, baigi forši. Tāpat kā Rita Ora līdzīgi viņas nāpēc no vienas valsts, Albānieca. Jā, un šis bija viens no tiem ierakstiem, kas man vispār tāda deja mūzika simpatizē ļoti, un ja skatās arī manā repertuārā, tad lielākā daļa faktiski ir deja mūzika, tikai ar šlāgeru mūzikas piešprici, jā, teiksim tā, vienkāršāk, lai saprotu. Jā, un šis bija tas, ka vispār šis laikmets pēdējie 5 gadi latviešu pasaules popmūzikā man tik patīk, jo tiek izmantot solo mūzikas tādi kanoni, pamati. Un šajā gadījumā arī ir tāds disko bass dzīvais, ja, kas ļoti labi spēlē, tāpat Charlie Put Attention, tur arī bass gājens, kas faktiski ir tā tēma dziesmē, un arī šeit sanāk, ka tas ir gan riskā tēma. It kā vienkārši viss ir, bet tur tā vienkāršība arī slēpjas, tas tā ģenialitāte visā tajā skaņdarbā. Ļoti muzikāls, ļoti ritmisks. Jā, ar mans pieminēto soul basiem. Nu, un, protams, skaistā Dua Lipa. Ja tev sanāk noskaties, es kaut kā tikko biju viens kaut kāds, vai tik BBC vai amerikāņi, es neatceros, šovs, kurā viņa pasniedza priekšnes un tā kā popūrīja vairākas dziesmas vienā. Nu, kas tas bija par šovu veici? Šajā dziesmā Dua Lipa dzied, viņa sāk dziesmu, ka viņa ir
veikusi 180 grādu pagriezienu. Did a full 180. Nē, es tev pateikšu priekšā. Nesarosies par to. Es analizēju dziesmas. Kad tu savā dzīvē esi apmetis pilnu 180? 180, tā, kad baigi griezies, neesmu. Nu, teiksim, ir tas nosprostais celiņš, kur tu esi tā izvēlējies, jā, un tu viņi tā, nu, smuki, nu, varbūt kaut, jā, palēja es... asfaltu, lai vieglāk, jā, vai kaut kā tā. Jā, es tā, kā lai tev saka, es tā, pagriezienu tiešām nekad neesmu darījis. Es esmu vienmēr paļāvies uz savu intuīciju, kas man ir tāda diezgan spēcīga arī. Un es nekļūdos, un... Jā, šajos, bet līdz šim es neesmu kļūdījies šajos jautājumus, lēmumu pieņemšanā, baigi reti. Un tāpēc man arī tāds 180 grādu apgrieziena nav nepieciešama. Mm-hmm. Bet gan jau, ka kādreiz veikšu, es nezinu. Nu, teiksim, projicējot nākotnē, kāds varētu būt tos grieziens, kādā virzienā? Ir jau daudz lietas, ar kurām es nodarbojos pats tur kaut kādām dizaina lietām, tīri grafiskā dizaina lietām. Nu. Bet arī, tur jau arī, zin, to es sev daru. Savam labumam. Bet vai tad kaut ko mēs daram? Jo pārdot to nevar, jo es neesmu profesionāls tajā šajā jautājumā. Jā. Līdz ar to es neesmu droši, ka es varēšu panākt vēlamo rezultātu tādu, kā citi gribēs. Tādu, kā es vēlos, tādu es pats sasniedzu. Normāli viss ir kārtībā, jo principā viss dizaina lietas manām muziķu aksesuāriem un nu, ierakstiem albumiem, tas viss tāpat mans skatu punkts. Tā drusiņi atkārtpjoties, nu, kas notiek vispār tagad tavā dzīvē? Ha. Jā. Tagad? Tagad, jā. Es iešu skvošu spēlēt, tas ir viens. No viens, yes. Jā, golf, beidzām tieši golfa sezonu šonedēļ, tas ir otrs. Šodien rīt man ir jāizved mocis jānoliek, ziemas guļā, jo rīt nākamnedēļ solās būt slikta laika apstākļa un neuzlabošoties līdz pavasarim. Un nest jau nevarēs. Un nest jau nevarēs, jā, bet man ir studija Juglā, un tur es arī mocis tur pa ziemu. Forši, ka es braucu uz studiju spēlēt kongas, tad es redzu savu moci neapklāt un jau atkal sevi uzkurinu uz pavasaru, ka atkal sēdīšos un gāzīšu. Nu tā, es esmu kļūst par vecotāju, kas man ir ļoti nozīmīgs dzīves moments. Jā, studija aplausi 18. septembrī ļoti klusi, man meitunas nots dāvināja mazmeitiņu Otīlī. Ļoti, tu, ļoti skaisti meitenīti, jā, super, jā, tā kā tas arī pareizi, es par to biju piemērts, jo nu, mums bija tā, ka mēs līdz dzimšanai, līdz mazmeitas dzimšanai, mēs tos centāmies noslēpt. Kāpēc? Lai nav liek runāšanu, tāpēc es tagad arī, zin kā, es domāju, par to laikam nevajag runāt, bet tagad jau var. Nu tagad jau ir, jā, tagad beidzot, zin kā. Tagad drīkst, jā. Jā. Klau, nu nākamā dziesma topā ir par ballīti, mums ar tevi patīk labas ballītes. Un Kris tā arī dzied, pagriez skaļāk un superhīti, kas liek justies labāk. Un nākamā ir dziesma numur 4, Kris Browns, Turn Up The Music. Yes! Kris Browns. Oh. Viņš saka, pacel rokas. Turn up the music, jā. Kā viņam tur bija? Nu, ka mēs, put ja tu jūties seksīgs un tu to zini, ja tad tu pacel rokas. Norča, nu, ja tu jūties seksīgs un tad jāpacel rokas. Nu, nē. Nu, bēd. Tu biedņais, ja tu pats cel. Es mierīgi, jā. Ja tu jūties seksīgs un ja tu jūti to, tad tu arī... Jā, tad dziesma vienkārši fantastiska. Tas arī, jo nekļūdos 11. vai 12. Gads, tā ir. Es tieši tajā laikā pats sāku strādāt kā galvenais radio producents stacijā, kas atskaņo tieši tādu mūziku joprojām. Un šis konkrētais skaņdarbs, kā viens no maniem top gabaliem bija tajā laikā, jo man pavēra acis pilnīgi uz citu tādu enerģētisko deju mūziku, bet populāro deju mūziku enerģētisko, ar baigāko spiedienu un enerģētiku. Tas ir reāls apliecinājums, un arī aranžējuma ziņā, un vispār visu izpildījuma ziņā tā dziesma ir tik nenormāli. Nu, vismaz tam laikā man rāva nost jumtu. Tiešām. Uh-huh. Tāpēc es arī izvēlējos kā vienu no saviem top 5 skaņdarbiem šoreiz Kris Brown Turn Up The Music. Nu, man ļoti, jo projām viņš ir kā etalons kvalitatīvai popmūzikai. Kvalitatīvai popmūzikai. Bet klausies, viņš tur zini par to nu, seksapīlu. Jā. Un tas jau tur ar to spēlējies. Vai tu normāli neesi atzīts par seksīgāko Latvijas vīrieti? Oi, nē, nekad neesmu. Tas ir miļa traugi, tas ir pilnīgi. Nu, labi, Angli vēlēs, ka oversight, jā, nu, mēdījiem tas būtu jālabo.
Nu, nē, nu, tā saka, liek kaut kādu atbildību uz tevi. Priekš kam to vajag? Ir cilvēki, kas ar savu seksapīlu mēģina arī pelnīt, okay, jā, lai viņi to daru, bet es, man ir... Tev ir citi skilli un prasmes. Ja kādam es šķiet simpātisks, tas man patīk. Tas ir, protams, laimojoši, jā, tieši tā. Bet ja kādam es šķiet nesimpātisks, un tā arī ir, es zinu, tad es cenšos ar viņiem vienkārši nekontaktēties. Klausies, vai ir stilīgi būt šlāgeristam? Jo, nu, tu tā kā esi liela tava daļarde ir tajā, kas iekrīt šajā kategorijā. Jā, jā, jā. Nē, man arī daudz sauc par šlāgeri dziedātāju, un man nav nekāda iebilduma pret to. Es gan vairāk mūzika... Tas ir mūsu mentalitāte. Pirmkārt, jā. Ne jau vēl tas ir populārākais mūzikas žanrs Latvijā, ne jau vēl apmeklētākais mūzikas žanrs Latvijā. Nu, tur var daudz plusus saukt kopā ar šo visu. Uh-huh. Bet man sanāk, ka es esmu atradis vienkārši savu īsto vietu, kuru daļēji man arī iesildīs un maestro Pauls piedāvādams sākumā dziedāt dziesmas, kas manā repertuārā šķita nu vispār neiederīgas. Uh-huh. Es atnācu no funk grupas, man te jādzied tagad svings ir. Raudājam mate. Ok, es iedziedāju, tāpēc, ka baigais prestižs bija tajā laikā. 94. 5. Gadā es ar Pauli pirmo reizi kaut ko sāku darīt. Protams, arī, nu kā maestro man uztic dziesmu. Protams, lai cik es jauns un stuls būtu, to jau es apzināju uz to vērtību. Ja? Nu, jā, un tā, jo ilgu laiku arī pēc tam, kad es biju ieskaņojis šo dziesmu, es viņu savos koncertos nedziedāju. Man šit, nu, tas nav īsti mans žanrs, es gribu tomēr kaut ko citu. Un tad ar laiku es apzinājos un sapratu, ka maestro jau tajā laikā bija taisnība zinādams, vai redzot mani, vai dzirdot mani. Jā, viņš gan arī pašā sākumā vienā no mēģinājumiem jautāja, vai tu gadījumā neesi bundzinieks? Es teicu, jā, es esmu. Jā, tev labi tā ritmi izjūta, var jūs dziedot arī to. Un tā ir liela problēma arī daudziem joprojām dziedātājiem Latvijā. Mm-hmm. Tieši ritmiskā frāzējiem. Ja tev nav tikai labi vai pieklājīgi jāizskatās, vai jābūt kaut cik muzikālām. Ir ļoti daudz īpašība, ar kurām tev ir jāstrādā un kurām tev ir jāpiemīt, lai tu varētu kaut tā elementāru dziesmi nodziedāt. Tāpat Dua Lipa, kas dziedē Don't Start, nav it kā nekā sarežģīta, bet tu zini, kāds viņa ir backgrounds, lai viņi līdz turienē nokļūtu. Tā kā, nu, es varu tikai minēt. Nu, jā, viņi visi, tās visi sāka, ka Lasa Zvaigznes ir nenormāli kruti mūziķi. Nu, nenormāli kruti. Nav vispār viņiem augstākā raudze tā ir. Un tāpēc varbūt viņi ir tur, kur viņi ir. Jā, tieši tā. Tā liekas, ka tu tur dzied kaut kādu parasto dziesmiņu, nu, kas tad tur ko nodziedāt, bet lai līdz turienē tikt, kas tev ir jāizdara. Un cik to labi jāpazīst mūzika. Cik tev tā ir jāciena un jāmīl, lai tu varētu par to izdarīt. Jā, un tāpēc tā šlāgera dziedāšana man tur īsti neuztrauc, kā kurā kategorijā. Nu, tu jau taisi arī savu veidu N-works, jā? Nu jā, man arī reizēm ir tā negluži pārmetumi, bet tāds šaubu jautājumi. Kas tu īsti esi? Tu šlāgera dziedi, džezu dziedi, popu, hausu? Vai kas tev tur ir? Es nekā nesaprotu. Un tad es atbildu, es dziedu mūziku. Jā. Es izpildu mūziku un es sevi nemeklēju. Daudz uzskatu, ka es meklējos visu laiku kaut ko. Tur grābstās. Es negrābstos. Es daru to, kas man patīk. Vai tas man sanāk? Jā, tas ir tāds, protams, jautājums, ap kuru var diskutēt. Tiesa gan es esmu pietiekami pieredzējis mūzikā un zinošu mūzikā, lai es varētu arī godprātīgi novērtēt savu darbu kvalitāti. Uh-huh. Un vai ļautai skanēt publiski vai nē? Norman, tu esi dabūjis, es domāju, kā tas normāls čoms, tu esi dabūjis kurvīti kādreiz. Gan jau, protams. Nu, nē, es tagad domāju, ar pēdējā laikā, nē. Nu, es pēdējā laikā pat nedejoju. Nu, labi, bet mēs pirms, paiešim tajā protams, nu, pirmajā laikā, jaunībā. Bet dabīgi, nu kā tā, nu, protams. Nu, bet kas noteikti pēc tam, cik ilgi ir sevi jārunājis par to, ko tu esi nepareiz izdarījis? Jā, ir tāda stulpsaju, un tieši tā. Jā, tu meklē, kas tas bija tā lāža, nu? kāpēc tu dabūji kurvīt. Bet tā pirmā ir, ar ko es arī tagad saskaros, jo man mājās ir tuli 14-gadīgs puika. Tad viņam arī tādas līdzīgas, un es arī atminos sevi viņa vecumā dažās situācijās, un šī viena no tām, kad var dabūt kurvīt, nu tad tu domā, ar ko tu neesi riktīgs? Jā, nu ko tu esi izdarījis nepareizi? Kas tev tāds ir? Kā tev es piegāju, varbūt ne jā, tā? Jā, vai tu mugur bija līk, vai mati nepareizi, vai alpa nebija jāsvaigi? Jā, varbūt arī tāds visas. Jā, vai bikses negludināts, labi, tagad jau tas pofīk. Nu, kas notiek pēc tam, tas raizēja, saprot, nu, cik ilgi saprot, tas tur viņš... Es neesmu to tā vētījis, kas notiek pēc tam. Tos mirkļus es atceros, jā, tās sajūtas nepatīkams, tā kā tāds murgs faktiski. Nu, jā, bet nu, pie murga arī var pierast. Tas pats sapnī krišana, es kādreiz ļoti daudz krītu sapnī. Un tā es sajūta krītu, krītu nebija jā, tīgi. Es nezinu, ko es nozīmē. Sapnī tūkiem droši vien būtu iespēja... Tu nevar noraksturot to sajūtu, bet tā riebīga tā sajūta nu, ir.
Pamosties, principā, nē? Nē. Nē? Un man pienāca tāds brīdis, kad es tik bieži krītu, ka es sapnī saprotu, es atkal krītu, šito sajūtu zinu, okay, tad viss. Nu, tad es atkal sagatavoju sev, man vairs nebija nekāda riebīga sajūta. Bet tu nesaslidoji tajā krītumā, nē, beidzot, nav tā, ka Normandam atvarās spārni un... Nē, tā nav viss. Nu, bet es kaut kāds laikam pārtrūks gan tas sapnis tajā, kad tu esi nokrītis, tā nav kā turpinās. Mm. Jo tas triums tev tiešām uzreiz pamodina augšā, jā. Nu, klau, pārējiem pie mūsu nākamā segmenta. Jā, nākamais segments ir joks ar bārdu. Atgādināšu tiem, kas nezin, ko nozīmē šis jēdziens. Joks ar bārdu ir ārkārtīgi veca, sena anekdote, kuru visi zin, kuru zin absolūti visi, un katreiz dzirdot, tu jau tā kā zini, kad ir un pieklājums pēc pasmējies. Var sakot, tā spēle ir tā, tu stāsti šo te joku ar bārdu, un vai nu es viņu zinu, vai es nezinu. Jā. Jā. Ja, es zinu, tad Normundam bārda nost. Ja tev pacelsies lūpaktīši, tad tas būs smieklīgi. Ja? Nu, varbūt, jā. Ja un, ja es viņu nezinu, tad Normunds dabūja nelielu dāvaniņu. Jā, tāda spēle. Baga, nu tagad es mēģināšu atcerēties. Sievsmāte saka savam znotam, znotiņa esi tik labs. Tad, kad es miršu, tad lūdzu sarūpē man, lai man apglabā pie Kremļa. Pie Kremļa sienas, znozīm. Ok, no rīta pienāk pie sievasmātas 11. Saka, nu, sievasmāta mīļā, grozies kā gribi pēc stundas bērs. joks ar bārdu, bet jebkurā gadījumā. Jā? Normand, šo anekdoti, es nezinu, vai zināju, vai es nezinu, bet tevi, tu esi nopelnījis. Jā. Kas tur ir? Mūsu draugi no TED piedāvā tev noskatīties kādu foršu filmu, kādā tavā mīļākajā žanrā. Un šoķīts arī. To varēs saprotīt, skatoties filmu. Es TED izmantoju, jā. Nu, redz, cik labi. Gan internetu, gan arī televīziju. Nu, redz, cik labi. Pagā, tikko kaut ko gribēju teikt. Jā, par žanriem runājot, kāds ir tavs mīļākais žanrs? TV, kino, jā? Nu, kino žanrs, nu, ja varētu kaut kādu... Piedzīvojumi vispār piedzīvojumi, patīk. Piedzīvojumi, jā. Action, piedzīvojums, jā? Nu, tāds ar noslēpumu diezgan... Man nu ļoti patīk Tom Raider ar Vikander. Nu, šito pat ir prātā, jo nākamais mūsu jaunam, spēles labāk, noteikumi. Jā, nu, tur Indiana Jones tādu, es tā vienkārši mēģinu tādu. Jā. Arī Bojevika patīk tie saucamie, jā. Jā. Jason Stathams patīk diezgan Jason, labi. Jā, labs. Es redzēju revolveri. Jā, protams. Wow. Guy Ritchie films vispār man ļoti patīk. Putīti, vai ne? Tagad viņam pēdējā Gentleman ļoti labi ir. Paskatās prīmā. Man liekas, ka redzēju. Bet ne par filmām stāsts. Bet Sherlock Holmes, Guy Ritchie vispār ir visforšākā filma. Tā ir man favorīta filma vispār no top 3 filmām. Sherlock Holmes, Guy Ritchie tieši. Jā. Jo Downies Juniors arī viens no maniem mīļākajiem aktieriem ir. Viņš starp citu ir brīnišķīgs pianists. Nu, noklausamies tev dziesmu, kas ir pa vidu visam okay. Tam dziesmu izvēlei, un tas ir Jamiroquai All Right. We'll spend the night together, wake up and live forever. Jā. Tā Jamiroquai, saproti, nu tā ļoti optimistiski dzied. Akvai. Jamirs Akvai optimists, jā. Vai tā varētu būt, kā tev liekas iespējams? Nu, tad mēs pavadam vienu nakti kopā un tad, kas saka, mūžīgi mūžos dzīvojam laimīgi kopā. Tā var gadīties. Tāda tēzi viņš izvēlēs. Jā, ir tak mūsdienās pat cilvēki, kas pavada nedēļu nesatiekoties, bet internetā darot to un pēc tam dzīvo visu mūžu kopīgi, kopā laimīgi. Tā var gadīties, jā. Nu, vai man vienkārši tas laiks, 90. Gadu vidus, jo nekļūdos šis albums ir. Man vispār, Jamiroquai ir viens no tādiem maniem arī favorīt projektiem. Ārzem mūzikas projektiem, kas man ļoti ietekmējis, ir arī man, nezinu, muzikālu izaugsmu gaums, kaut kāds slīpēšana tā. Nu, viņi nevar sajaukt ne ar ko. Ne ar ko. Jā. Viņš ir unikāls, pasties, kā viņš izskatās, kā viņš kustās, kāda ir viņa mūzika. Viņš arī pats gan ļoti saistīts ar tādu klasisko disco soulu 70. 80. Gadu, ar ko viņš pats ir audzis. Un viņam pat ir viena tāda Night Fairy Tales, ja nekļūdos izlase, kur viņš ir piemeklējis dziesmas, un tad pat vien pasaka, viens vecs tur beigās ierakstīs, ir pasaku baigo. No Fairy Tale. Jā. Tā kā viņš ir ļoti saistīts arī ar to visu muzonu, un faktiski viņš reproducēja vai multiplicē tās savas bērnības sajūtas savā mūzikā, kas ir baigi unikāli. Un viņa arī dejošanas
manieri ir tāda, kura sajaukt nevar ne ar vienu citu. Adidas treniņu tērpi, ja, smalkās mašīnas, cepures, mūžīgas galvas sēks, viss visāds, kā zinu, tikai tur nav. Tāda baigi unikāla persona, baigi patīk. Unikāla, bet kā šī dziesma nokļūt tavā dziesmu sarakstiņā? Jā, nu pirmais albums, tas Emergency on Planet Earth, man liekas, tas ir pirmais viņu albums. Es varbūt kļūdos. Nē, man liekas, ka tā ir 94. Vai kurš gads. To arī, starp citu, lielu daļu tālaik mūzikas man piegādāja, vai ļauj ieklausīties tajā mans draugs, nu jau minētais mūzikas akadēmijas, Latvijas mūzikas akadēmijas profesors Rolands Kronlaks. Rolas arī man ieteica Džemirakoju paklausīties, tiesa, kad viņš arī Sepultura tajā pašā laikā klausījās pats. Jā, tā kā tā gradācija ir ļoti laba. Nu, tur tā nav žanrs svarīgi, svarīgi, vai to patīk vai nepatīk konkrētais vēstījums. Jā, vai nu, grūva lietas, kaut kādas muzikālās lietas. Un jā, es vēl Džemirakoju sāku klausīties, un tā es viņu no pirmā albuma arī esmu iemīlies, un man visi albumi ir, un arī remiksētās versijas dabīgas, esmu pats arī Disneys spēlējis tādu. Tiesa gan, Džemirakoju nav tas, ko Disneys prasa latviešu. Ko prasa? Līvu. Līvu vienmēr dzīvi. Jā, meitenes Zeltenbaigi vislabāk ITL laikā. Tas vai gadsimt mijākais strādāja vēl pa DJ tādās jā. Publiskās populārās mūzikas vietās. Jā. Tagad es uz to daru, es uzspēlēju šo tad, bet es spēlēju tādu konkrētu mūziku žanru Soulful House, kas vairs nav populārs, tā kā, bet no iekļo brīdiem atgriežas. Un tāpēc arī man Dua Lipa un tam līdzīgi mākslinieki ar šādām skaņdarbiem ļoti patīk, jo tas bišķi ir tāds viegls Soulful House arī. Bet tādā Soulful House varētu ielikt to, to meitenes Zelten varbūt tādu? Nu vār, Mārtiņš jau te tais, Mārtiņš Pīdzels. Martinka, viņš visāds taisa brīnums, un tā, ajiela manu vieglu prātu ir remiksēt. Viņam tas izdodas labi, bet es tā pats nē. Man patīk arī šajā savā mūzikas producēšanas darbošanās procesā arī tā neizdabāt nevienam. Tā, kā es, tā kā es daru, jā, jo man tur nav nekāda uzstādījuma, un man arī nav tādu pienākumu nekādu. Jā, es gribu izdaru, negribu nedaru. Tas nav rutuls, kuram obligāti kaut kādu ik par rītim kaut kas jāizdara, lai uzturētu sevi kaut kādā līmenī sabiedriskajā, lai tev par tevi neaizmirst, lai tev kāds aicinātu uzstāties. Nu tā. Nu tas tā rupi runājot. Enavorks man ir pie kājas. Es gribu, daru, negribu, nedaru. Viss. Un man nav nekādas divas domas, ja es aizsūtu pirmo demo māksliniekam, kur es remiksēju, un viņš man sāk kaut ko tur bīdīt, ka tur vajadzētu tā, tur vajadzētu sakt, klausies. Ej pie tā, kas tev tieši tādā žanrā strādā. Es tā nedarīšu. Beidzam šito. Viss. Nekādu, jā, tur nav nekāda apvainošanās vai kas. Beidzam, viss. Jā. Lietiet cits uztaistūriem, miks es netaisīšu. Pilnīgi. Un tur nav, jā, un tāpēc, nē, nu. Man tā laba, es varu atļauties, un es izmantoju, faktiski, izbaudu to. No, izbaudu, protams, jā, es pateicu. Un... Es, jā, nu tur man nav, zin kā, par to turklāt neviens nemaksā, tas ir bezmaksas darbs. Ir bijuši gadījumi, protams, pirms gadiem 11, kad es par to arī saņēmu, nav par remiksiem. Bet pēdējos 10 gadus neviens nemaksā par to. Tu pats kaut kas mainījies mūzikas? Nē, tas tā ir. Nevienam nevajag tos remiksus. Nu, tu tādā desijā gribas, tā es vien negribas, netājas. Un tas ir mans hobijs. A kāpēc nevajag vairs? Kas notika? Es vienkārši, tur autortiesības, gan blakstiesības, producentiesības šajā gadījumā, ja? Ir muziķi, ar kuriem grūti tajās vienoties, ir muziķi, nu mans uzskats ir tāds, un manas piedāvājums arī, ja es par to nesaņem naudu par darbu, tad es vismaz paturu 100% producentiesības uz konkrēto remiksu. Nu tā, autortiesības neskarot. Jā. Tā, nu, un ja tas nav ar mieru, nu, tad skatāmies kaut kādu kompromisu. Nu, ja man jāstrādā pa brīvu un beztiesībām, tā man bija arī ar prātu vētras piedāvājumu, tad es atteicos no tā. Tu man saki tādas lietas, kas liek manai sirdī dziedāt un daudz nemaz visai pasaulē. Nu, es tev teicu, ka es atšķirēšu tās dziesmas, kas tur ir klausies. Varbūt ir kaut kādi vārdi, kas varētu likt kādai sirdī dziedāt, tos dzirdot. Mēs varētu paimprozēt, nu tā, padomāt. Zin kā, mēs jau daudz ar vārdiem, nu, mēs šeit spēlējamies ar vārdiem un vispār dziesmās ar vārdiem un ir muzikālais fons, bet ir tādi vārdi, varbūt, kas liek sirdī dziedāt. Katram jau tie varētu droši vien būt savi. Nē, mums interesē tavējie. Kā lai es to zinu, kas manai sirdī liek dziedāt? Nu, tu varētu varbūt, ja tev dzied, varbūt arī kāds, kā saka, norezonē. Nu, man redz ir bišķiņas, es tā kā bišķi pasists, jo man tie, tas teksts galīgi nav prioritārs. Nu, bet kā tad dziesma? Es zinu, ka citi klausās mūziku tikai tāpēc, ka tur ir vārdi. Un atklāt sakot, es būtu par to, lai vispār nav dziedātāju. Lai ir tikai instrumentāla mūzika. Jā.
Bet man šķiet, ka tas lielākajā daļā vokālis sačakarē visus dziesmas. Īpaši mūsu valstī. Jā. Nu, bet ja tu nevari dziedāt. Es arī esmu viens no tiem, kas kaut kādos gadījumos tā ir sačakarējis dziesmu ar savu dziedāšanu. Nu, ir, kas piestāv un nepiestāv. Nedvajag visam grābties klāt, ko tu nespējis. Pagaidu, sačakarējis dziesmu, kur... Nu, ir tāds, nu. Nu, tad neaiziet tāds dziesmu. Jā, droši. Kas ir tā dziesma, ko tu domā, ko tu esi sačakarējis ar savu dziedāšanu? Nu tā, es tagad negribu to ķidāt, zin, nu, kā, bet kaut kāda, bet tā ir dziesmas, kas vienkārši apstākļu pēc tu viņus ieskaņo, bet tu jūti, ka tas nav tavs. Nu tu arī nevar dot to enerģētisko apmaiņu. Nu, tevi līdzīgi kā komponistam, vārda autoram vai aranžētājam, arī izpildītājam, solistam šajā gadījumā ir jādod savus kods, jāiekodot tā dziesma. Un kodu nevar uzrakstīt piespiežoties tai konkrētajai dziesmai, lai viņa kļūtu par hitu. Bet kur tu meklē šo te, to plūdumu, to radošo iedvesmu? Kas tev paroja vaļā, nu tās ir tās slūžas? Man jau vienmēr ir atbildi gatavs, zini. Ja? Tā ir ģimene un mūzika. Ģimene pirmkārt, kas man labsajūta rada ikdienā, jā, un mūzika, kas atkal baro man tādu radošo pusi. Un tāpēc es daudz klausos mūziku un skatos varbūt mazāk. Ļoti nepatīk muzikli filmas, kur muzikālās filmas riebjas. Vienīgi mūzikas skaņas man savukārt savulaik patīk, tāpēc, ka es arī 5 gadu vecumā biju jau vienā ansamblītī, kurā es dziedāju vienu no tām. Do, adie, female, adie, ray, a drop of golden sun. Jā, jā, jā. Tā tālāk, es vēl no bērnības viņu atceros to dziesmiņu, jā. Tad tā filma man arī kaut cik mīļi uz tās vāzes. Tā. Es atceros, jā. Nu jā, bet jā, es domāju, ka ģimene un mūzika tas ir tas, kas man primārais, kas man dzīvē ir nepieciešams, lai es varētu priecīgs atnākt pie tevis uz interviju, satikties ar tevi taipus okeānam, šaipus okeānam, jā. Nu, lai es varētu dzīvot īsāk sākot. Nākamā mūsu dziesma ir George Michaels Fast Love. Tātad nevis vienkārši mīlestība, bet fiksā mīlestība. Tā arī var būt. Tā var būt. Kapitāli. Nu, man liekas, ka George Michaels vēl joprojām, neskatoties uz to, ka viņš jau ir taisolē, viņš joprojām ir tāds elitārās popmūzikas etalons. Ārkārtīgi muzikāls, ārkārtīgi. Mums pat ar sievu bija arī reize laimējies. Mēs nokļuvām arī Stokholmā uz viņu koncertu 2005. Gadā, un tad mēs esam dzīvē redzējuši. Sanāca arī daudz palaist garām, tur tāda Olža Ro, piemēram, kas ir viens no maniem favorītiem arī. Viņš jau aizgāja tēsā, lai es nepagūju viņu apskatīt dzīvē. Jā, bet George, nu, George man jau no laika gals, no Wham laikiem, man jau viņš patīk no pirmā albuma 82. Gada, kas viņiem bija tas, kur bija Club Tropicana un Bad Boys. Kopš tā laika jau nerunāt par Wake Me Up Before You Go un Careless Whisper un kas tur vēl bija vesela kaudz skaņdarbi, bet ļoti sekoja līdz viņam. Ļoti patīk viņa muzikalitāte ārkārtīgā un arī tā inteliģence skatuviskā un, protams, pievilcība arī tas viss viņam ir tik augstā pakāpē bija. Jā, bet tāpēc es nekautrējos viņu saukt par savu favorītu, jā, un arī bet, uzskatīt par etalonu. Bet neskatoties uz to, viņš tavā sarakstiņā nav pirmajā nav vietā. Pirmais, nav pirmais, jā. Viņš ir tavs favorīts, bet viņš ir pirmais. Kā tad snāk? Tad, kad es gāju tam visiem tūkstošiem cauri tam sarakstam, ko tu man atsūtīji, nu ir kaut kādi gadu desmitis, jeb dekādes, jā, vai mākslinieki, vai konkrēti dziesmas, kas tomēr spīd spilgtāk par citām tajā sarakstā manā skatā, jā. Un tā šī ir viena no tām, un George Michaels, jā, es saku, viņš man ir ļoti mīļš mākslinieks, jo projām es viņu. Nu, bet mums bija vairākas dziesmas, kāpēc šī dziesma krita tavā uzmanības? Fast Love. Ļoti patīk tad, kad tā parādījās arī tajā laikā, arī kā reiz bija viens no DJ-iem, tepat Rīgas vienā klubā, es arī viņu spēlēju labprāt. Nu, arī ļoti patika tieši izmantotais samples, tas Forget Me Nots no Patrice Rushen. 80. 70. Gadu populārs skaņdarbs, kas man arī likās tajā laikā daudz jau tādā popmūzikā sāka izmantot samplus. Kur šī dziesma tev aizved? Nu, tā saka, drīzāk uz cita operu, tāds klubs kādreiz bija, kur es spēlēju. Un, jā, un
tur es viņu arī mēģināju realizēt, un tad man tur arī nāca apgaismība tajā klubā, ka vecais beidz muļķoties ar savu dīdžejošanu. Nevis tāpēc, ka es to nevaru, bet tāpēc, ka man riebjas, ka man nāk prasa kaut kāds ciesmas. Jā, pat ar piečuku nākot, nu beidz, vāc to piečuku, ej prom, nevajag man, es nespēlēšu to tavu sūdu. Tāpēc, ka tev ir savs štiks, jā, nu, man ir tāds, un, jā, jā, man baigā bija visu laiku pretenzijas pret to. Es, beigās es, protams, labi apzinos, ka cilvēks nāk samaksādams ieejas biļeti, ja, par ieejas biļeti, nu, kad tu grib dzirdēt kaut cik, nu, nu, savu mūziku, bet man ir savs, vied, nu, savs teiksim, virziens mūzikā. Nu, nu, tā jau, es tev drusiņi vēl paprovocēšu. Labi, labi. Par fast love. Jā, fast love, jā. Par pašu to, lai varbūt pašu fast to jēdzinu, jā, fast love, jā. Nu, nu, vai... Kā tu to tulko? Nu, kā, nu, ja tu burtiski tulko? Kā tu to tulko? Ras, ras un viss, jā, fast love. Bet vai tas ir love, jā, fast ir skaidrs. Čik un gatavs, jā. Jā, jā, jā. Nu, bet, nu, Džordžs saprot, īstenībā šajā dziesmā viņš jau tā, nu, man liekas, ka viņš, nu, reāli atklājās pasaulē, ka viņš ir savādāk domājošais vēlāk. Tas arī ir forši, ka viņš to izdarīja savā veidā. Bet šajā viņš to iedzied jau. Tas, jā, man liekas, ka viņš tā riktīgi ar to amazing vai, nē, kas tur bija? Nē, te arī jau no, tiek atklāts, principā. Jā. Jā, jā, jā. Nu jā, var jau būt arī, bet es, man tas tā, zin, kaut kā maz nozīmīgi. Tā no mūsu tēva, bet par pašu fast un, love. Man katrā ziņā tā viņa atklāsme, vai atklāšanās pasaulē nepārsteidz, un nekādā veidā vispār nemainīja attieksmi pret viņu. Visi runā par mūžīgo jaunību. George Michaels ir sev iemūžējis mūžīgi jauns, viņš tā arī paliks, tam, kā mums ir vesels 27-nieku klubs, jā. Bet ko tu dzīvē neesi darījis, bet kas ir nu, tāds kā nerealizēts sapnis, ko varbūt Normunds gribētu nu vēl vajadzētu izdarīt? Nu, laiks jau mēs nezinām, kā, nu, kā ir tā ir, jā. Nu, kā, laikam nav vispār nekāda nogriežņa. Nu, nav sākuma un beiga punkts. Nu, jā, labi, nav. Tāpēc nevar, jā, nekad laiks neapstāsies. Nu, ja apstāsies, tad neviens par to neuzzinās vairs. Nu, izmaz, kāds jau droši vien ierakstīs tādu mazā... Šīs planētas toču nē. Nē, nu, zin kā, tā kā dziedāja tie paši tevis pieminētie prātinieki, jā. Un Melnā rāmī mans vārds tiks ierakstīts, jā. Jā, jā. Nu, jā, ļoti paveikties. Pirms pāris gadiem es biju, man sanāca būt Sočos. Mhm. Kaukās kalnu apkaimē tur arī, un Soči ir viena no vietām, kur viens jaunzēlandietis kumīliecēs, kalnā kāpēs, es vairs neatceros viņu vārdu pašreiz, izveidojas ir viena no 5 Eiropas tādiem augstākajiem gaisa tiltiem, metāla gaisa tilti tieši virs aizes starp kalnu grēdām, un tur ir iespēja nolekt no tās, un es biju gatavs lekt, liekt līdz tam brīdim, es biju gatavs, kad es uzkāpu uz tā. Visu, un es sapratu, nē. Man drīz 50, man varētu būt drīz mazbērni, man mājās gaida dēls, sieva. Tas ar gumiju, nu tas ar gumiju, jā, 208 metri. Un sapratu, es tā pārbijos, ka nu, es vispār neesmu bailīgs, bet tur es nobijos. Nu, pagai, nu. Un tātad, es to kāpēc stāstu, es sagatavoju tevi tam, ko es gribu vēl paveikt. Jā, tātad un es gribu sevi, jā, es gribu sevi vispār noskaņot tam, lai es tomēr uzkāpjot augšā nenobīsos un izdaru to. Man gribas izlikt. Mums ir vēl viens segments, un atkal nekādu aizvainojumu cienījumās policijas darbiniekiem, kuriem ir ļoti grūti, es jūtu jums līdzi. Tai pašā laikā segments ir sekojošais. Tu pieminēji un izstāstīji par savu šo te žanru, piedzīvojumu žanru. Tu vari šo te žanru varbūt arī mēģināt muzikāli pasniegt, bet segments saucas laika ziņas. Es tev iedošu laika ziņas, un tad šīs laika ziņas... Jālasa? Jā, nolasi mums laika ziņas, un tad žanrs ir tātad piedzīvojumu žanrs, vai varbūt muzikāli piedzīvojums, kā, es nezinu, kas tev nāk prātā, to tu visu drīksti darīt, tu drīksti arī dziedāt. Bet man ir baigi grūti tādas lietas lasīt, jo es jau esmu rādio strādājis, kā, nu, kā rādio DJs, programma vadītājs, un es turklāt arī darbojos reklāmas biznesā, kā reklāmas balss, un man baigi grūti sevi atslēgt no tā, ko par tikko runāju. Nu, bet varbūt tā tad būs foršāk, jo tā kā eksperts jau, nu, mēs, teiksim, eksperti vietu. Es mēģināšu. Es, jā, bet nu žanru. Galvenais ir ietvērt žanru. Bet to žanru arī, bet atkal atceries, ko es sacīju, ka man dziesmu vārdi nav prioritāri. Līdz ar to man ir grūti arī šajā gadījumā atrast to pareizo virzienu. Noskaņu. Nu, pagad to noskaņu mēs lūdzu meklēsim, mēs mēģināsim. Vai nu dziedi, vai runā, tas ir tas, kā tu izvēlēsies.
Šodien superhits radio un digitālajā vidē mainīgs muzikālo kompozīciju daudzums. Ļoti īslaicīgs reklāmu lietus. Vidējā klausītāja temperatūra Latvijan hot, stipri virs normas. Pūtīs dziesmas, kas liek justies labāk, 14-16 kompozīcijas stundā. Relatīvais mitrums nosacīt mitrajās vietās nedaudz virs vidējā. Maksimālais ārējās labsajūtas starojuma indeks termometru netur. Nu, redzi, cik skaisti, nē, nu, laika ziņas ir nolasīts ārkārtīgi precīzi, paldies, un laika ziņām. Un, labi, vispār labi. Jā. Viši ieklausījies tajā arī, ko lasīja. Nu, redzi, cik labi. Nu, ko, tātad dziesma numur viens ir Disclosure un Sam Smith ar Omen. Oh, yeah. Nē, nu šitie puiks ir... Nu šī ir pirmā vieta, nu pirmā vieta. Tie brāļi Laurence ir vienkārši ģeniāli muziķi, un manuprāt arī laika posmā kopš viņa strādā. Glečs, man liekas, arī ar Sam Smith bija pirmais viņa singles. Ļoti interesants punktēts ritms arī šeit, punktēts kopā ar nepunktētu. Viņa baigi interesanti darbojas tieši aranžējuma ziņā. Izmantodam arī ļoti interesants metodes, un tagad arī P laikā viņiem bija tādi... Kāda bija tā platforma? Kā man sauc to Twitch platformu? Jā, Twitch laikam platformu, kurā viņi tiešraidē rādīja, kā viņi producē dziesmas. Nu, protams, ne visu līdz galam, bet to pamatu. Es dažas noskatījos, 3 stundas baigi ilgi jāskatās. Bet ir ko pamācīties, jā, ne? Jā, ir ko pamācīties, bet tādās reizēs ir forši, ja tu kaut ko viņi parāda kādu triku, ja tad tu uzreiz mēģini pats izdarīt to, cilvēt, tu aizmirstās kaut kādas lietas. Protams, ar kaut kādas lietas arī es uzzināju. Nu, piemēram, lai dabūtu dziesmas vokālam, to smiltiņu klāt tādu, kas tev to vokālu paceļ, tas nav ar paralēlu kompresiju darāms, kā lielākā daļa dar arī es tevi skaitā, bet viņi konkrēti brāļi, viņi ieraksta praktiski tādu pašu balsts celiņu, tikai čukstus. Un tad viņi liek klāt tos čukstus efektē, ja, un tad panāk tieši to smiltiņu vajadzīgo, kas ļoti interesanti izklausījās. Tādās nebija dzirdējis nekad un redzēja, ka kāds to dara. Viņi vispār ir tā kā pionieri šķiet tajā elitārajā popmūzikā tieši ar konkrēto mūzikas žanru, kur pamatā ir dēja mūzika. Jā, tādā, ja? Jā, tā kā dēja muzons, jā, bet viens no viņiem ir basģitāris, otrs ir bundzinieks. Man baigi gribas uz viņu koncertu aizbraukt, jo tur jau ar tā performance ir pamatā uz playbackiem, ja tā, ka viņi apakšā skan jau gatavs mūzika, un to viņi pa virs kaut ko tur spēlē. Tur viens gums pie spēlē. Arī ierakstat, nu, kaut kā tā spēle, jā? Nē, nu, kad skan kaut kāds jau apakšā. Nu, tā kā apakšā, fonogramma tad apakšā, jā, jā, noteikti. Bet viņi arī vēl kādiem piespēlē klāt, un, jā. Bet arī ieraksta, un tad, zin kā, atkārtos lūpus vēl pēc tam. Jā, tieši tā ņemās tur to visu dzīvoju. Un baigi interesanti, paši viņi forši dzied, arī forši vokāls viņiem pašiem ir. Baigi interesanti tie čaļi, tāpēc man viņi ļoti patīk, un es viņus uzskatu par tādiem tiešām, nu, top, nu, tajā konkrētajā deju pop mūzikā, viņi man ir numur viens. Nu, un šī mūzika tev... Jā, silda sirdi ļoti, es arī no viņiem es ietekmēju savos remiksos vairākos, arī ļoti patīk. Nu, tas ir līdzīgi, kā maestro Pauls man arī stāstīs, ka ir reizes, kad tu kaut kur saklausīji melodiju, un tu atnāc mājās uzrakst dziesmu uz tā bāzes. Vienkārši to viņi tik ļoti pielipa, un tu pa savam, ja to, kaut vai divas, trīs notas kaut kāda intervāliņas, tu atceries to, kas paliek, un tad no tā tu būvē tālāk savu versiju tam mazajam intervālam, vai dziesmu kaut vai nošu salikumam. Un man ir līdzīgi arī, es no viņiem ietekmējos, un tad taisu savas versijas, tur grūviem kaut kādiem, ja, tur tembrāli arī ļoti interesanti. Un tāpēc man tieši tie Laurence, nu, Disclosure šajā gadījumā ir tāds, nu, baigākie veči, nu, riktīgi. Viņi ir jauni cilvēki pie tam, nav nemaz veci, līdz 30. Atceros 24-30 kaut kā tā, viņiem tur atšķirība 5-6 gadu brāļiem. Nu, pat jau man ir kaut kāda tāda, zini, dziesma par zīmi, kuru redz tas solis, vai tas personāls ir kaut kur ieraudzījis, jā. Ā, nu, varbūt. Es filmu kādreiz biju tāda Omen. Bija, nu, tas bija šausmīgi. Pa trijiem sešiniekiem, jā. Bet, jā, un Sam Smith arī kā vokālists man arī liekas ļoti augstvērtīgs. Viņš arī ārkārtīgi muzikāls cilvēks, ārkārtīgi. Un arī īpatnēji balsts tembru. Tā kā es pirmo reizi tieši Ledžu dzirdēju, es domāju, nu, tāds neparastas tembrs, tā kā ne uzreiz nepielīp. Bet ar katru nākamo skaņdarbu un ar šo Omen tai skaitā, es sapratu, ka, nu, vecīgi, nu, tas ir arī, nu, var redzēt, ka cilvēks ir mūzika mācījies visu mūžu, var dzirdēt to, jā. Jā. Un, ka viņš ir vienkārši izaudz ar mūziku, uz mūzikas un mūzikai.
cilvēks, kas paredzēts mūzikai. Es, punkts. Nu, bet tu jau varēsi paredzēt cilvēks mūzikai, ne? Nu, tu nezini. Nu kā nē, nu tu taču dari, kas tev ja patīk. Ja tu to saki, tad es, protams, jūtos laimots, jā, paldies, bet vai tā ir patiesībā, es nezinu. Es atreferēju tevi, tu teici, ka tu dari to, kas tev patīk. Nu, jā, tas ir, nu, bet jā, bet nu, domas jau var būt dažādas. Ai, bezlīgas koķitērijas. Nu, bet Omen, tu vispār nu, dzīvē tādām zīmēm, pazīmēm, nu tā kā tici, pievērs uzmanību, tu teici, ka tev laba intuīcija ir, jā, bet nu taču šajā kontekstā tu ievēro tās, nu, tās slikteņa zīmes saucamās. Varbūt, ka vajadzētu man tagad arī uz jauno uz jauno krastu, jā, uz jauno, nē, man ir plāns var vien tādu 50 gadus dubult izlasi katrā pusē pa 25 dziesmām, lai būtu kopā 50. Un neesmu droši, vai es gribu to izdot kompaktdisku formātā, jo tas tiešām man arī tagad jau sanāk tā, ka man ir bišķi nērt tam cilvēkam dot to kaut vai kā dāvanu. Jā. Ar, tad jādod papildu jautājumus. Ar tevi ir kur noklausīties? Ar tevi ir kur noklausīties? Jā. Jā. Un tas jau rada tādu bišķi nērtību. No otras puses, sakal, CD ir paliekoša tāda vērtība. Turklāt Latvijas Nacionāla Bibliotēka arhivē visus izdotos kompaktdiskus Latvijā. Mm-hmm. Visu latviešu mūziku. Nu, tad vismaz trīs eksemplāri nonāks vajadzīgajai vietām un paliks arhīvos, kas arī ir diezgan liela vērtība. Jā, ja tavu mūziku tur nokļūst, tas ir forši pēc 100 gadiem, varbūt tur būs liela vērtība tam visam. Jā. Un arī koncertos kompaktdiskus vēl ir iespējams realizēt īpaši ārpus lielajām pilsētām. Jā. Bet tāpēc es arī, kāpēc es sāku to stāstīt, jo sievu saku, varbūt tev vajag šoreiz izdomāt, atrast pareizo, paskatīties zvaigžņu kalendārā un tur, kurā datumā, jo liela daļa mūziķu nu jā, īpaši mēnesi, Latvijā izdot pareizajos datumos, jā, tur, lai tur, nu tā saucamā, kā nu sauc, numeroloģija, jā? Nu, ir numeroloģija arī, jā. Ar to saistībā ļoti, ļoti projektē savas lietas. Es nekad to neesmu ievērojis. Man ir svarīgi datumi tādi, kā sievas dzimšanas diena, bērnu dzimšanas dienas, mūsu kāzu diena, jā? Es uzskatu, ka tā ir mūsu ģimenes vienkārši svētku diena, ar to sākās mūsu ģimene. Mana dzīmene varbūt kaut kur man jau dikti patīk 0409, tas ir tik kapitāls skaitļu salīkums 49 vispār, un 1971, man mašīnas numurs 1971. Nu tā, man patīk tie skaitļi. Un tas ir viss, ar ko, kā es saistu sev ar numeroloģiju, vienkārši patīk. Labi izskatās, labi izklausās, sadar kopā ar mani. Tāpat vārdi, varbūt es neesmu īsti droši, ka mans vārds man piestāv, bet manam dēlam un manai meitē vārdi piestāv, jo mēs viņus ar sievielikām izvēlējāmies, ja, un tie ir perfekti. Viņiem vienkārši tā kā uzliet. Jā. Nu tā, tāpēc es nevaru teikt, ka man būtu kaut kāda saistība ar cipariem un vai es tos dzīvē izmantoju vai ievēroju. Nu, cipari varbūt, jā, nu, zin kā, tur cilvēki iet, tur kaķis pārskrēja, ja tur tāda pazīme, tas... vai melna vārna pēkšņi. Ne, kaut kas bija par melnu kaķi, es kādreiz arī es tā centos arī nebraukt pāri ceļu, nu, tālāk par ceļu, kurš čērsos ir melns kaķis. Es gaidīju, ka kā cita mašīna aizbrauc, un tad es aiz tās braucu. Bet tas ir pagājis, tas bija arī kaut, es šķiet, ka tas ir citu, citu tā laika tas biedru, teiksim, jā, tas bija citu laika biedru ietekmē vienkārši, nu. Ja tu, piemēram, mēs ar Vovčiku atceros kādreiz gājām un izgājām caur stabu. Kas ir Vovčiks? Valdemārs, mans draugs, jā. Un izgājām caur stabu, viņš saka, uj, vecīt, jāsaroko, ja citādi sastrīdēsimies. Un tas man no viņa pielipa. Kad tu kādreiz, piemēram, mēs ar sīvi uzņēmas ar stabu, jāsasveicinās, jā, jā, jā. Lai nav ko strīdi. Nu, pēc tam es sāku saprast, ka tam visam tā ir tāda... Nu, tāds labs rituāls, ne? Ir kā rituāli pēc jā. Jā. Bet nozīme tam nav pilnīgi nekāda. Kā mēs nozīmam? Neatkarīgi no tā, vai tu būs sarokojies, vai ne. Tu tik un tā sastrīdēsies, tik un tā. Nu, tā nu, šajā nu, gadījumā, jā. Un tāpat arī, domāju, uz citām lietām, uz melnu kaķi reaģēt ir tieši tas pats. Ja būs lēms notikt, es baigi paļaujos arī uz likteni. Ja būs lēms tam notikt, tas tā notiks. Vienīgi tu likteņa lēmumus vari maķenīt ietekmēt. Tu nevar izmainīt, tu var maķinīt ietekmēt. Bet liktenis bija lēmis. Tāpēc es godīgs pret liktenis. Tev projām jā, iet. Nu, vēl projām nejam, mums ir vēl viens segments palicis un segments saucas Iemāci man. Superhits. Tavā profesionālā darbībā, varbūt arī vienkārši dzīvē, ir kaut kāda lieta, ko tu iespējams praktizē ikdienā, iespējams esi darījis kādreiz ļoti regulāri, lai varētu darīt to, ko tu dari, un es gribētu, lai tu padalies ar vienu un šādu te vingrinājumu vai kaut kādu to skillsetu, kā tu viņu, nu, kā saka, jūno un uzlabo, tu varētu man iemācīt kaut ko, nu, kā saka, lai arī, nu, man paliekoša vērtība, no Normanda būšu iegāt iemācīt. Jā, bet kam tev to vajag? Nu, kā,
Tas ir, tā ir mana problēma, ko es ar to daru īstenībā. Nu labi, nē, nu, ko es tādu cenšos pēdējos divus gadus, tiesa gan divus mēnešus, jo bija ļoti aktīvs jūlijas, augusts, septembris tieši ar koncertēšanu, plus es vēl sāku savā radio ekstra pienākumus pildīt, kas man arī prasa laiku joprojām. Un tad es neesmu studijā bijis savāk, par kur es stāstīju jau divus mēnešus, un neesmu arī divus mēnešus, nu labi, es tur pāris nedēļas biju aizskrējis un pat pa stundiņai uzspēlēju, bet es vingrinos spēlēt kongas, tas ir instruments, jā, pagaidām tikai divas, kvinto un tumbu, neko citu nevajag. Nu, tu esi koncinieks tev? Nu, es kādreiz biju, jā, man es biju pat pagājušajā gadā arī līdz ar studijas iekārtošanu nopirkt savu bungu komplektu, tas bija mans sapnis arī nopirkt bungas, beidzot, lai es varu tad, kad gribu uzspēlēt. Nu, ko tas nozīmē? Ne jau tur baigas bundziņas, vienkārši to, ko man gribas tajā brīdī, tad es vienkārši padaus par tām bundziņām. Bet tas dzīves komplekts ir diezgan skaļš, un lai arī dzīvo spēlēt, ir jābūt tiešām skillam, kā tu saki. Jā, tas skills, protams, nekur līdzīgi kā ar riteņbraukšanu. Ja tu iemācījies, es braucu ar ričuku, tad tu vienmēr brauks ar ričuku, bet ja tu regulāri nevizināsies vīlijā, tad tu ar to vīliju aizmirsīs, kā vajag braukt uz vīlijā. Nu, uz ratā pacelt. Jā. Tāpat ir arī ar bungošanu, ja tu regulāri to nedari. Tu vienkārši atrofējies. Labi, tu kaut ko jau proti to pamatrīt musīs. Bet nianses uzsistīs, nu, nē. Tad varbūt, nu, un ar vai... kongām ir tieši tas pats. Kas ir ar rokām jādara? Kas ir, kā ir jāstrādā? Nu, pamats sitiens ir. Ar vēl? Nu, tā kā stomps saucamais. Jā. Ar pilnu cenāk. Cenāk ar visu. Ar visu? Tad ir hīls, ja papēdzi saucamais. Jā. Uh-huh. Tad ir ap. Nu, tad paņem vienkārši tad. Ta. Nē, viens, otrs. Tas ir parasts treniņš. Vai tad viens, ta. Nu, redzi, man būs ko vakaros, garos dienas, vakaros, nāk ziema, es varēju sēdēt un šādi te paplīši. Nē, galvenais jau tāds lieta roks šāds ir. Ā, lai viņas ir tāds chills. Un to es arī trenēju pamatā, jā, es trenēju, lai tas roks ir brīvs. Tas ir vērtīgs skills. Nu, ko tas dod? Man tā ir bišķi tā kā meditācija. Redzi? Un arī pēja laikā, īpaši to es izmantoju, es braucu uz studiju, lai nav jāsēž mājās, es no Ziemniekām savu braucu uz Juglu, pavadīju laiku kaut kādu, jā, labi, es tur iztērēju degvielā kaut kādu naudiņu. Un studijas īrē, bet es baigi daudz ieguvu tieši, ka es kaut ko darbojos, nevis sēžu laiku pie kompa mājās. Klausies, par to vien jau, un arī par to skaisto laikaziņu lasījumu, es domāju, ka tu ēd našķus vai nē, bet saldumi ļoti pilnīgi. Ļoti garšo. Ja ne pašam, tad kā saka, ģimenē. Man garšo. Ļoti labi. Šitas īriņai, šitai meitiņai. Jā. Tad bija kādreiz. Dēlēņš, un meitiņa peciņi varēs panašķoties. Super, šerbets nogadījumā. Es nezinu, parakājies. Sīveriem dažīgi šerbets ir arī. Jā. Paldies, man ļoti garšo saldumu, jā. Es gan cenšos tos tā arī ierobežot to patēriņu, jo kāpēc? Atstāju kaut kādu nelabumu uz kopējo svaru. Jo īpaši jāgrimēju. Jā, un zikā, un arī, nē, nu tā nē, bet ir saucamais holesterīns, jā, tas tieši saldums. Es nezinu, es no cukura, jā, tas tā notiek. Jā. Nu, vispār manā gadījumā. Noslēgumā, Normund, kas ir tas, ko tu gribēji pateikt, tu nepateici? Iedomājies, es nevaru tādu atrast teikumu. Nu, tas nozīmē, ka mēs esam pareizi izdarījuši un runājuši. Esam pareizi izrunājuši, jā. Bet tad... Forši vispār bija ļoti labi ar tevi interesanti papļāpāt, jo tās tēmas arī, kuras tu aizskāri, tās jau bieži vien nerunā ļaudas. Jā, ko mēs runājam, jā. Mēs ceru, ka es nevienu arī neaizvainoju. Mēs ļoti ceram, mēs nevienu neesam aizvainojuši. Sacītams par savu viedokli, jā, konkrētajos virzienos. Nu, tas tikai manas domas, tāpēc arī Alažu neuzspiež savu viedokli nevienam, jo katram ir savs. Arī šajā pēja laikā katram ir savs, un tāpēc mēs esam sadalījušies, jā, un tā, lai tas tā notiek. Dabas saliks tāpat. Seļavī. Jā, tā ir dzīve tieši tā. Tad, ko tu novēlēsi tiem, kas mūs dzirdēja, kas mūs skatījās, kas mūs klausījās? Nu, kaut ko foršu, jo tagad ir, zini kā, nu, ir dažādi. Ir dažādi, bet man ir grūti vispār cerēt, ka kāds ir līdz galam mūs noskatījies, jo tagad jau viss ir pusminūšu līdz pusotrai minūtē, kā tu zini, sociālajā vidē. TikTok arī dzīvo savu dzīvi, mēs dzīvojam savu dzīvi. Liela daļa arī, man liekas, tā dzīvo tās steidzīgi. Bet zini, mēs runājam ar varbūt, nu, drusiņ... Cīsta auditorija. Es gribu pateikties, pirmkārt, paldies, ja tiešām jūs esat noskatījušies, tas ir ļoti patīkami, tātad mēs esam interesanti jums un cerams, ka arī tēmas, par kurām runājam, bija interesants un jums patika mūzika, kuru es izvēlējos no milzīgā superhita piedāvātā klāsta.
Man patīk ar Valdu aprunāties. Paldies, mēs sen nebijām tikušies. Es ceru, ka tev labi klāsies, es ceru, ka klausītājiem labi klāsies. Dzīvojiet dzīvi, priecājieties. Nedomājiet negatīvas domas, atcerieties, ka daba tāpat visu sakārtos pa savam. Izbaudiet dzīvi un neskatoties uz to, kas notiek, kas notiks it kā pēc nedēļas, saprotiet, ka šodien vēl nav pagājusi, izmantojiet to laiku. Vai ne? Normund, milzīgs tev paldies, mīļie draugi. Paldies, ka skatījāties. Šis ir manas dzīves superhits šovakar vai šodien, kad jau jūs skatījāties. Mēs klausījāmies Normunda Rutuļs. Tā kā mēs atgriežamies sākotnē. Lai būtu. Jā, superhītus un, protams, ieklausījāmies, ko viņš domā par mūziku, kāds ir viņa Normunda dzīves nostāja. Un milzīgs tev paldies, before she. Wow. Neaizmirstiet piesakoties un neaizmirstiet arī varbūt atstāt kādu komentāru. Protams, brīdināšu rupības mēs dzēšam. Lai jums visiem jauka diena, nedēļa un vispār turpmākās gaitas. Paldies! Bet jā. Mēs vēl neesam atvadījušies. Mēs, paldies, Norman. Labi. Mums ir vēl viena dāvaniņa tev. Atsāks iekšā, jā? Nu, to tu attaisīsi, pēc tam piezvani man un pasaki, kas tur iekšā. Man piezvani nav nemazākās jausmas, man ir neliela nojausma. Nav nemazākās jausmas, bet ir neliela nojausma. Jā, okay. Jā, super, paldies. Paldies. Nu, mūsu draugiem no Porsche. Želē končiņas. Puikam garšo Porsche končiņas. Porsche končiņas. Ne, puikam arī patīk mašīnas, viņš ir orientējies. Tādas vēl nav bijušas. O, cik Porsche, paldies. Superīgi. Nu jā, līdz ar to tad mēs esam beiguši un jā. Lai tev forši, Normund. Viss, paldies uz redzēšanos, jā. Lai mums visiem labi klājas. Dziesmas, kas liek justies labāk.